Senos laikos, kad tikko biju sākusi savu biznesu, vadīju kādu ļoti komplicētu un sarežģītu projektu. Pēc ļoti ilga laika bija vairāk kā skaidrs, ka projekts ir izgāzies pilnībā. Un mēs nepaspējām pat sabojāt attiecības un sastrīdēties, jo attiecību vienkārši nebija. Es vienlaikus biju dusmīga par izniekoto laiku, es vienlaikus biju aizvainota uz iesaistītajām personām un vienlaikus man bija milzīgs kauns no investora, ka es nespēju sev pierādīt. Šo te visu negatīvo emociju rezultātā es uzrakstīju sīkā rokrakstā 4 A4 lapas ar visu, ko es domāju par attiecīgo personu, kura, manuprāt, bija vainīga pie tā, kur mēs nokļuvām. Un šo vēstuli tā arī viņai nekad nenosūtīju. Kāpēc? Tāpēc, ka pirmkārt to visu izrakstot no sevis ārā, es atgūstu savu labsajūtu. Un otrkārt, man kļuva arī pilnīgi skaidrs, ar ko šis projekts bija jāsāk. Ar ko? Ar vienu no metodēm padalīšos 22. augusta konferencē Es daru tā. Piesakies!